Ja nebāzu pirkstus, nedrīkst tā kā nav smuki. Tūks? Jā, tāpēc, ka visiem ir vēl tūkši. Emīļu. Nu, pasauc visus. Pasauc visus, lai nāk ēst, Emīļu. Ja tumbas tagad nevajag nāciet ātrāk ārā. Mums taču ir liela programma, saule sāk pazust. Tev ir pašām savs galds. Super, tev gan ir laba dzīve. Nu, kas mums vēl? Nu, negrib tevi, varbūt tās es tev nolikšu dēliņu. Ko? Nē, nē, nē! Tas kaut ko apakšā vajag palikt, vai ne? Bet lai saulīt nespīd acīs, es varbūt, vai tu jau drīz varbūt? Kurš, ko tu brauc tagad? Emīl, nīdēt beidz! Apsēdi viņu no gala, no mājas puses. Es jau kāpēc sāk nīdēt? Kāds apsēdies šitā? Kāds te apsēdies? Jā, poti būsi galā. Galda galā. Būs mazā galda saimnieks. Saimnieks vienmēr sēž galda galā. Pasties kā Dita. No. Viņš jau bija galda galīgā. Šāra krēslā. Galīgākajā galdā. Jā. Nevajag cepri, nebļēlū. Tas dzirdi tev dēli. Tas? Nu, tas. Es viņu šo tā galā. Zini, tās latviešiem teicies. Kā nav krēslas? Tur ir tieši krēslas. Tu zini, kā latviešiem ir par galda galīgā? Vienā galā saimnieks, otrā muni. Nevajadzēja teikt, uz atklāt ņem apsēsties, abas tā pateikt. Es tev tikai briedu vēl nebija nubriedis. Ja es apņēju, es skaņu domāju. Kā būtu, ja būtu. Aukala! Baigai sviedu kāds mums ir. Tā, nu, es uzsīšu. Tajā galā mums ir sviedu galds. Neatradām vairāk. Atradīsim. Un es pat nezinu, kāda ir jēga dot apkārt kaukus, vai arī? Vai arī mums ir tujiem? Jā! Mums ir sviedu galds tajā galā. Jā, jā. Jātājums ir kā nogādāt, viņu vajag laist ļodis apkārt, lai iet katram pakaļ. Ko? Paši ir kā apkārt jālaist. Balsēm. Kā mazāk nu? Balsēm. Man ir tāda vēlme, kad šķīvīši dod turienu. Bet kas zinās, cik tu gribi? Vai arī pats tie tas šķīvīši? Tāpēc, kad lieta ir tāda, ka es negribētu noliet tos galdās. Vispār zupas servēšana tā, vai ne? Bet nu viņa tur ir jāēd, jo uzpoši. Viens salējais tur stāv un uzmanīgi lej. Katram pēc vēlmēm. Jā. Un kad es pienāk ar savu šķīvīti? Uzmanīgi salējais. Tā, ritēlu auzrunu tev ir no sākuma, lai mēs sākam uzreiz ar liešanu. Viņam var piešķirt ar vienu glāzi, vai ne? Šitās jau kā nekā jumi nāc. Šis ir centrālais pasākums. Tā. Paties! Lūdzu, dēls. Nebļauj. Paties! Piesēdiet, lai es varu paņemt bildi un atkāt. Bez tevi, kas tā pa bildi, varbūt labāk esmu šitā galā? Ejam, aizsaldīt. Tu var uzmanīgāk. Jo šeit ir kontrasts. Vismāk, ko nevaru teikt. Neiz tevi, tajā galā es domāju, es tā tevi uzrūkāk. Vismaz jost. Es netēc, ka viņš būkā iztās kopumā, nes tevi atzīvoties. Paties, vismaz! Stāv jau saka, ka tu izlieties, ka tu saka uz, lai var jost. Kāda jēga par tev? Tā, tā! Nē, pakaties, tik mašīnas! Negribu izlieties, ka tu kaut ko saka? Mēs brīzoņiem tiksim vaļā. Celies augšā un izlieties, ka tu runā. Izlieties! Parādi skatu, jā. Zobus nerādi šis mājas.
neaizsadzīju. Viss jau tā ēst. Kur ir vēl pārējie? Gauri, cik reiz tev jāiziet? Gauri, aizgājās to galas viņu redzēt. Tur uz to pusi. Šlaikam domā, ka mēs visu tu esam. Ai, labi. Paņemsim bildes, kad tas sanāks. Es nobildēšu tavu lielošu sarašķīju ar sevišķi.